Re, viss ēters ir te! Šobrīd dosimies uz Mežu parku. Pareizāk sakot, nedēļas nogalē tur jau bija devušies daudzi. Mēs dosimies pa tādām atmiņu takām, jo vērienīgais koncertu uzvedums dziesma dejo, deja skan, Mežu parka lielai estrādē, nu ir izskanējis. Taču emocijas, kuras skatītājiem sarūpēja vairāk nekā 6000 dalībnieku no Latvijas un ārvalstīm, vienojoties vēl nebijušā formā, turpina virmot gaisā. Nemazāk saviļņojošs šis pasākums bija arī pašiem tā dalībniekiem, kuri koncertu uzvedumā demonstrēja gan pazīstamu repertoāru, gan arī speciāli šim notikumam veidotu jaunradi. Un par sajusto, piedzīvoto un pārdzīvoto gan skatītājus, gan dziedātājus un dejotājus iztaujāja Evalds Dukuls. Skaists koncerts. Pilnīgi asaras acīs. Jā. Es dziesmu svētkiem iepriekšējiem netiku, tad ļoti skaisti, jā. Kā vispār, nu šī ir pirmā vasara, kad cilvēki var sajiet kopā beidzot un baudīt kopā būšanu. Mēs priecājāmies, mēs vēl smējāmies, ka labi, ka bez maskām. Silts vakar šovakar, vispār ideāli. Nu, ļoti labi. Viss pagaidām ritmā, jā. Kā patīk? Nu, pagaidām tikai sācies, bet sākums labs. Vai pusstundi jau pagāja? Forši. Mazajā dziesmu svētki. Kas visvairāk patīk? Ļoti interesanti ir sēdēt, skatīt korvietās. Es pēdējos dziesmu sāku šeit pat dziedāga dalībnieks. Pagājušā reiz kā dalībnieks un šoreiz kā skatītājs? Jā. Un kā ir būt šajā pusē? Forši ļoti interesanti. Man pēdējām ļoti patīk tas gaismas un dejotājiem kopā. Interesanti, kā būs tālāk. Asaras birst jau otrajā dejā. Bet tā, nu ļoti skaisti tiešām patīkam. Man pašai esmu dejojusi tādos lielos pasākumos, bet skatīties no augšas ir sirsnīgi. Man liekas, publika ir ļoti atsaucīga un, manuprāt, skatītāji ļoti izsalkuši. Un šī ļoti laba rehabilitācija pagājušā gada dziesmu svētkiem. Šoreiz skatītāji sēž, kurim paredzētajās vietās, bet visi dalībnieki dzied un dejo laukumā, kur parasti atrodas skatītāju soli. Tās ir fantastiskas sajūtas, jo mēs dejojam diasporas kolektīvā, esam no Stokholmas, deju kopu Zibenītis un dejot šeit Latvijā savās mājās, nu tas ir fantastiski un Meža parka šajā estrādē jaunais nosaukums Zaļā birs. Es tā dzirdēju fantastiskas sajūtas, nu to nevar aprakstīt. Kā ir mājās arī sienas palīdz dejot, vai ne? Viss palīdz, palīdz cilvēku, palīdz acis, palīdz viss, ka mēs te varam būt. Liels paldies, ka mēs vispār te varam būt. Un atgriezties un šitādā skaistā laikā. Un man liekas, ka vienalga, kur mēs sociālajos tīklos, kur dalāmies visi arī zviedri brīnās, ka mums ir tāda svēta, ka tik daudz cilvēkiem un apmeklējumu, un ka visi mēs gribam dejot un dziedāt. Tas ir superīgi, tas ir skaisti, tas ir sirdi saviļņojoši. Īpaši, kad es tur uz laukumu, tu redzi tos skatītājus, un ir tik daudz, un tevi visi aplaudē. Tas tev pavēlk, tas ir tik ļoti skaisti apbrīnojumi, un tas ir brīnišķīgi dejot. Un ja kāds vēl domā, dejot vai nedejot, ejiet dejot. Nu, un kā, cik es zinu, diezgan īsts periods bija mēģinājumiem. Ļoti maz laiks īstenībā. Jā, bija, cik mums bija? 3 dienas bija sākumā mēģinājums arēnā, un tad šeit mums bija... Mēs saka, arī divas dienas, jā. Un to visu vajadzēja salikt kopā. Nu, bija traki, bet bija forši, kolosāli. Evalds Dukuls, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.